Nu ko, podcast raidījumā esam palikuši šaurākā lokā ar Arturu Tindi, iespējams, ka raidījumā personīgi man gribējās Arturam uzdot nedaudz vairāk, īstenībā pieci no tevi uz podcastu, man liekas, bija grēks tevi laist vaļā, tiksim, īsā brīdī izrunāt ātri tās lietas, tev pieredze vispār kā volejbola spēlētājiem, kā fizio, kā pēc tam trenerim, bija interesanti uzdot vēl kaut kāds jautājums, uzzināt varbūt nedaudz vairāk par to tavu dzīvi, nezinu, kaut vai tās pašas Ukrainas kontekstā, kas man likās, ka mēs tā ātri aizmukām projām, tā tēma tā ātri izrunājām un sievietes izmaksa, jā? Jā, sieviešu volejbols un viss, un tad šī ir mums ciet, nu kā parasti, jā, sieviešu volejbols, viss ciet aizskrīt. Zini kā, tas jautājums varbūt, tas, ar, tieksim, ar Uģi jūs esat tā kā divatā, nu tas jūsu modelīts ir tā kā jūs divatā un pārēji ir vēl, jo es zinu, ka bez jums tur ir vēl treneris sastāvs. Jā, Stacīts ir. Stacīts, tas ir vietējais? Vietējais, jā. Vēl viens treneris vietējais ir. Ok. Otrais treneris. Bet viņi tā kā, zin kā, gribētos, visiem varbūt tā liekas, ka Uģis gribēja kaut kādu savējo, lai būtu ar ko parunāt, zin kā, latviešu mēlē. Nu kā, zin, visiem liekas, kāds latviets, lai varētu kādu latviešu mūzi tur padansāt, jā, ne, un tur paklausīties. Vai tas jūtās tur, teiksim, jūs tā kā divi kopā, vai jūs tomēr esat tajā treneru kolektīvā tā, nu, viss sadalīts, teiksim, viss tur komunicē viens ar otru? Nē, mēs vispār kopā esam, komanda arī kopā. Nav tā arī, ka treneri nesēž pie atsevišķi galda, jā, nu, kad pusdienas vai vakariņas viss kopā tur tā atmosfēra cenšamies tā draudzīgi. Uzturēt. Jā, uzreiz par tām vakariņām, uzreiz kaut kā pati no to. Zinu, ka citās izlasēs, kā Ruģim, vakariņās alus drīkst? Drīkst alu? Jo citās izlasēs, piemēram, ir pie pusdienām vakariņām drīkst vienu kausu alus. Nē, nu mums tā ar alkoholu diezgan sliktnē, tā nav. Vispār bija izslēgts. Varbūt kāds uzvarētu spējas, bet nu tā nē. Redzēja, ka jums bija vairāki sagatavošanās, nu teikt, saliediešanas pasākumi kopā. Par to, kurš to par to atbildēs? Tā ir tā kā uģu instīva? Jā, es atdīvu domājumies, jā, skatāmies, kāda ir tā situācija komandā, jūtam, ka sēžās baterijas tieši mentāli. Mm-hmm. Un tad izdomājam, jā, mēs esam, tur viņam tāda čāna ir karpēt kalnos, tāda liela vana, kur apakšā, kur ir uguns, kur jau tu sēd, tā kā zupa vāra no tevis. Ā, tā kā tu tā kā zupa, jā, kā jā, es tā jā, sēd tādā baļā, bet nu metāla baļa un apakšā uguns kurās, jā, nu. Un tikai burkāns kāds piegriež, jā, tur ir burkāna redīsiem kāds sāk mētāt, jā. Tur skuiņas, tāds patīkamā relaksēju šarmās, relaksēšo zupiņu, jā. Tas tāds, jā, jā. Tāds, mēs tur. Tas tā kā relaksējošos pielējas vēl plus arī tā kā apvienot. Jā, jā, bet šo rekapitāciju arī jāuzreiz tādu atklāvumu. Bet jūs bija? Pēnbola arī uzspēlējām, jā, bija. Jā, un to pēnbola, ar citu arī redzēja. Arī viss kolektīvs, tur nepiedalās visā? Jā, jā, viss kolektīvs, viss, jā. Un tā vadība, teiksim, ir tā, ka Uģim un tev kopā jums ir tā kā, ko jūs gribat, un tu kā no savas, tu tad, piemēram, Uģim saka, man vajag, nu nezinu, galdu, piemēram, kaut kādu, man vajag tādu ierīci, man vajag tādus medikamentus, tur vārsts arī bija, kas atbild par uzturu, vai tu atbildēji par uzturu? Pasvā, viss tas, jā. Tu uzturu arī? Jā. Ok, tad man uzreiz būs vēl viens jautājums, bet atbild no sākuma uz šo, teiksim, tas medikamenti, ja tu atbild, tu tā kā, ar kaut ko riskē, nezinu, pārbraucot, es zinu, ka kaut kādām citām valstīm ceļojot, tev tur baigi Somu jāpārbauda, tev baigi jāzina, ko tu tur pārbaudi. Nu ir tā, jā, bet tas vairāk pa Eiropu, kā var tas viens medikaments, varbūt, kad Krievija un tāds valsts tur, bet tur mēs slopus nebraucām, tā kā nebija liels problēmas. Ā, slavenais Mildrenātiņš tavā Somā ir? Nē, no. Ā, nē, jā, mums bija dopings analīzes, bija jānodod ar Eiropas čempionātā, pēc pirmās spēles, no aplausnīts izvēl spēlētē numuru. Un slavenajā burciņā iekšā, jā. Jā, un tad ir jānodot. Un visi ir lielā panikā uz Arturu, skatās, Arturu drīkst vispār. Tā vietā, un tas spēlētājs, zikā, viņš uzreiz, es tur būtu kaut ko degunā, jā, vēl kaut ko, es to neteicu, jā. Tam arī uzreiz sāk lapēties, jā. Jā, vai visi... Pagaidā nav rezultāti nekād atnākuši, tā jau viss tīs droši. Tad arī tev sarās, jā, kaut kādu zinām pieredzi. Kā jūs uztvert, teiksim, visām jūsu kaprīzēm piekrīt vadību, es nezinu, vai kā ir sadalīts tā komunikācija treners ar federāciju volejbolu? Teiksim, jums viss tika dots, ko jūs prasījāt? Nu, es nezinu, nav tā īsti, nav gribu mašīnu, brau, jā, cipu. Nu, nē, nu, mēs arī pasūtījām, mums vajadzēja to seri mašīnu, jā, nu, tā, divus, gads, divus gads gaidījām, tagad atnāca, jā. Pat redziet, tā, nav tā, ka Digo ir tikai bremze, arī šī, arī Ukraina kaut kā bremze. Tā, tur,
jo mēs tikai viņam ieviešam to tā kā Eiropas to skolu vai to to vēsmu atalais tas uģis jau paņems ar tādu eiropisku vārdu ar eiropisku pieeju laikam vispār volejbolam kā mēs arī podkastā smējāmies ka tu tāds vārds fizioterapeits ar viņiem labi skan jā tāds eiropisks pieeicināt tā ir un kaut vai treniņos lai nodrošinātu lai būtu vismaz vienam treniņu kreklē jā, nu, kas viņiem tāds nebija jā. Tāds savādāks jā, un tas tomēr Un tie spēlētāji arī redz uzreiz tie, kas ir tādi pasaules jau līmeņa spēlētāji, viņi redz, ah, re, kur ir pa to mums parūpējās, re, kur kaut kāds jau sporta piedevs parādās, ja, kas pirms tam nav bijuši. Un, jā, kaut kāds ar jums, jā. Ar jums, ar jums izlast. Tad sanāk to, ka, ja tu parādi labu rezultātu Eiropas čempionātā, tev uzreiz atverās durvis uz visādām citām, nezinu, sponsoru piedāvājumiem. Kaut kas mainījās pēc šī Eiropas čempionāta piektās vietas ieguvēs, jūs zaudējāt tikai 2-3 serbiem, kas un 50, ļoti 50-50, jūs varējāt būt principā viņa vietā, ja labi. 3-1, jā. Jā, un kas zina, mums būtu Eiropas čempions, tas ir treneris sastāv. To mēs, protams, arī novēlētu, bet tas tajā Eiropas čempionātā, ot, jūs izcīnījāt piekto vietu ar to komandu, spēlētājiem atvērās kaut kāds iespējas un durvis. Tu zini, kur tālāk devās tie spēlētāji, kas bija pirms tā cīkla? Pirms nebija līguma, jā. Nu, tas jau tajā čempionāta laikā jau tur aģenti jau kurs arī... Tur var jūs to, kad jau raustījā. Jā, atmosfērā ir, jā, tur redz viens spēlētājs ar vienu runā, otru spēlētāju, vienu tur paķer un... Nav tā, ka pilnīgi vēl nebija rezultāts, jau mēs pat grupā vēl spēlējām, labi parādījām savu spēli, un tad jau aģenti jau sāk skatīties tos spēlētājus. Un... Bet, tieksim, ir kaut kāds skaļāki pārējais? Es, piemēram, vienu zinu, es domāju, ka tu arī, kas Itālijā spēlē par Rudžiņu komandā. Jā, es piemēram Viesbrucs, jā. Nu, bet viņam jau bija līgums ar to klubu, jā, viņam tas Eiropas čempions neko nemainīja. Mums divi spēlētāji aizbrauca uz Ķīnu spēlēt, jā, bet tagad ir tā vīrus, viņi ir apkaļ, bet... No jā, diezgan tas... Bet līgums vēl spēkā, un viņi cer, ka, ja tur viss apkaros, tad tas čempions turpināsies, tā kā nav tā, ka ir nogriecinās. Zinu, kad jūsu komandā tas tāds pelnušītas stāsts, ka jums arī viens spēlētājs, kurš pēc tam tika atzīt arī kā... Labākais bloķētājs, jau paliek, jā, līdz čempionā beigās. 2-10, jā, augumā. Jā, 2-10. Kur jūs viņu ieraudzīja? Uģis viņu ieraudzīja krāmējot plauktus. Jā, dārziņas krāmējot plauktos, jā, veikalā ieraudzīja un viņam piedāvāja pamēģināt volejbolu. Negribi klausies, tu 2-10 labi liec plauktā augļus ar dārziņiem, negribi pamēģināt. Jā, viņš pēc tam neko nebija darījis, jā. Bet viņš tā kā pie Uģi, tā kā arī tajā klubā spēlē? Bet... Tagad jā, nu, tagad viņš spēlē Beļģijas klubā, bet pirms tam viņš spēlē pie Uģi, jā. Bet viņš sāk tiešām no nulis, viņš neko nebija darījis 21 gads apmēram tādā vecumā. Un beigās uzdienējās pa labāko bloķētu Eiropas čempionātā. Viņam pamainījās, viņš tagad jau ir... Kas ar viņu tagad notiek? Viņš ir Beļģijā spēlē labākā klubā, jā. Nu, tā, kad arī viņam teorēs tas ir tās drāpīt. Tiem ukraiņiem, kas man, vismaz man tā liekas, tad nedaudz tā padomi, tā dvāša, ja, kad ierauj, op, Eiropa, ja, uj, jāskrien, uj, cik liels viss un varens. Nebija tā, ka spēlētājiem ierodoties Eiropas čempionātā, bija tāds wow, liels. Nē, viņi jau pašā visu spēlē lielākā daļa Eiropas klubos, ja, Krievijas čempionātos, ja, un tā kā... Tas līmenis ir komanda augsts un nav tā, ka viņi tikai tikko no pirmā reizes izbrauc ārā no Ukrainas. Ok, tu man stāstīji, ka tā uzmanība no pašiem mēdījiem tajos pirmajos spēlēs, grupu spēlēs, nu bija tāds, ka jums tur, tur smējās, ka visi komentē jūs tur. Jā, viņiem tur, nu, viesnīdzās tās preskonferences, vēl kaut kas, ja, tur apslēžās. Uļi, to pašu Oļegu apslēžās, jā, tur, kur pieņem viņiem, viens žurnālists, un tas pats Igoņi pienāk klāt, laikam, jā, bet... Atceroties uļi, pamazām, jā, tomēr mainījās, jā. Pamazām, tas tu jutot, ka jau tā uzmanība sākt augt, jā. Jā, to spēli pierāda, jā. Bet nebija tāds brīdis, kad kaut kādā brīdī Uģim bija jāsāk domāt par to, lai savaldītu spēlētā emocija. Zini, kā tomēr tu atbrauc tā kā uz tiem nesi neko negaidi, necer, ja? Un tad pēkšņi tu sāc vinēt, un nāk tie aģenti vēl. Zini, kā citais spēlētā varbūt kaut ko iezogās kaut kāds tāds, zini, kā mēs jau tādi krūti esam. Uģim nebija nācās ar tevim jāsēž istabiņā un tā. Klausies tur Andrejam galīgi širmas ieciet, vai ar viņu kaut kas jādara, ej, palauz viņus. Nē, nu, vairāk jau, tā, tas līmenis jau tāds profesionāls, bet vairāk tik varbūt, lai tiem komentāriem, zem, tām spēlēm vai Facebook tagad ir, jā, lai nepakļaujās tiem negatīviem komentāriem, jo arī pēc uzvarētas spēles vienmēr kaut kāds negatīvs komentārs ir, jā, un vairāk to mēs tā mentā centāmies viņus tā, Lai to nolaik mierā, jā, bet tas katru paši ziņā, jā. Bet tā dzīvošana uz vietas, Eiropas čempi, kur jūs dzīvojat, ar ko kopā dzīvojat? Mēs viesnīcā, tur 4 komandas dzīvoja, 5 kopā, visi viena liela viesnīca. Tā kā visi tikai jūsu grupa vai arī citu grupu komandas? Ne, tur katru grupu jau bija savā pilsētā, tā kā no
viens grupas, jā, visi komandas vienā viesnīcā, jā. Nu, pareizi, nu, tev personīgi pašam bija kaut kāds, nu, labi, tu pats esi spēlējis volejbolu, jā. Pats zini tos spēlētājus vispār, to uzbumu, viss bija kaut kāda tāda spēlētāja, vai tāds pārsteigums ieraudzīt kaut ko, vai, vai neprasījās pacelt telefonu un paprasīt uztaisīt selfie ar kādu? Nē, es varu tā. Tu tā kautrīgi, jā. Statusiem es tik ļoti tā nebūšu uzmanību, jā, bet vairāk jau tie paši Ukraiņi vienkārši redzēja, vau, kad tu taisi to pašu fizisko treniņu, jā, viņš varbūt pietupienu īsti nemāk tehniski uztaisīt vai kaut ko tādu, jā, bet viņš uzliec ar galvu ar stību grozam aizskart, jā, nu, metrs dienas 5 augums, jā, nu, tad saprotāt, nu, kad kaut tas kas... arī tie talanti ir, jā. Tie talanti, jā. Bet tev nācās daudz koriģēt fizisko, saku, to pareizo pieeju pie tā svara stieņa viņiem, viņiem bija... Vairāk sanāca viņam, kā, tā kā pašmācības ceļā, ne, vai pašiem līdz saprast, jā, jo pirmajā gadā es tur devu kaut kāds iesildušos vingrinājums, tur viss smējās, vēl kaut ko, jā. Atbraučis kaut ko, tad viņi ir galējuši tādā. Jā, protams, taisīt vēl kaut ko, jā, tur iesildoties, jā, bet tiekoties pēc gada, viņš saka, jau visu vasaru darīja tavējo programmu, iesildoties, viss baigi labais gads, jā, nekādas traumas, nekas tāds nav, jā, un viņi paši sāk saprast, jā, un... Kad var tev uzticēties, jā, kad var tev klausīt. Kad tas strādā, jā. Kad arī tev īstenībā nācās ne tikai uģim pierādīt sev, bet arī tev savā ziņā nācās pierādīt. Jā, man tur vispār neviens nezināja, jā. Bet, nu jā, bet tev, nu, tas ir tā grūti, mums, kā uģis atnāk tā, klausot viņu, bet tu jau īstenībā grūti laikam viņiem piespies darīt, klausīt tev. Tomēr redz, tavs darbs ir tomēr pareizi, cilvēki čaļi uztver, ja viņam nav traumas, tad viņi izdara secinājumus, un tad jau viņi iesēt. Viņi ar tiem sazinās tagad? Jā, ik pa laikam kāds kaut ko uzrakstē, man tur grib kaut ko tādu iešpricēt, vēl kaut ko, vai to var, vai tas nav dopings? Jā, mums pēc tam nezvaniems, ko čempion no starču. Jā, bet tur ir jāiek kaut kādā, iekaisim vēl kaut kas, nu tad ir medikamentos arī ārstē, jā, tā kā... Tāpēc es aizbraucu pie tā paša Oļega pacītājas čempionu līgas spēlē, jā, divoši uzņēmiši pie sevis ciemos, jā, nu. Jā, es redzēju, bija sēkās līdzi. Tās emocijas, jā, tur ir labs. Nu, tur ir Itālijas, domāju, fantastika vienkārši. Bet jūs bijāt ar Uģi kopā vai bija? Nē, es viens pats bija, jā. Bet notiek kaut kāda arī nu, Ukraiņiem skautēšana, komanda, nu, tiksim, tad, tiksim, savu spēlētāju vērošana arī notiek? Uģis piedalās? Tu Uģis, jā. Uģis braukā tagad uz kādiem čempionātiem? Jā, viņš vairāk skatās, tagad jau visur tās video var visu redzēt, jā, statistika var pasīties, visu redzēt, jā. Nu jā, tagad jau tā mūsdiena tehnika un arī tev tagad, zin, drīz jau pateiks, mēs raču varam distancēt, sazvanīties, tu mums nostāst programmu vai, bet tomēr tas cilvēks tās kādā. Ja tu esi jau sāc strādāt, jā, tad var jau to programmu, jo mums bija tā zelta līga pagājušajā gadā, tad bija mēnesis brīvs. Mēs jau mājām redzējām, mēs tajā zelta līgā uztaisījām tests un iedevu programmu, ko viņiem pašiem mājās darīt. Tā nebija, ka viņi tur mēnesi atpūtās, jā, viņiem bija mājās aizdara tā bāzīte, lai mēs varam uzreiz pilni, jā, un sāk strādāt. Ā, jums jā, nebija iešūkošanās, jums uzreiz bija... Mēs aizbraucām, sākām strādāt. Tāds arī bija viņiem uzdevums noteikti, nu, mēs viņiem tā arī teicām, lai nav tā, ka... Bija uģim kaut kāda spēlētāja, ar kuriem bija, nezinu, jākaro, vai arī, zin tā, pieraduši pie kaut kādas savas sistēmas, ir pierastie spēlētāji, uģis viņus nepaņem. Nu, tad tur sākās netīrās veļas mazgāšanas. Man tas nepatīk, vispār, ko viņš var sasniegt, kas viņš tāds ir. Nebija kaut kāda tāda spēlētāja, ar kuriem nācās ar to viņu ego, to nepatīkamo saskarties? Ukrainā ir interesanti tas, ka varbūt ne spēlētāji, bet viņi tieši sievas un draudzenes to dara, jā, un... Ā, viņas ietekmē? Jā, tā jau tā viņa mentalitāte varbūt, kas atšķirās no Latvijas, sievietes, jā, ka... Ukrainietes sievietes. Jā, ka viņas cenšās iemaisīties, jā, tajos visos volejbola procesos un jā, tieši sēc. Izdara sliktāk tam spēlētājiem, jā. Un tev, jā, tev tagad starpsezonā, teiksim, tu tikai brauc tikai uz to sagatavošanas ciklu, kur tu dzīvo, pie kā tu dzīvo, jums nodrošina viesnīcā, jā, jo Ukraina liela ir, tur mums pat bija rekords spēlētājs brauc 26 stundas ar vilcienu uz zboriem, jā, un tā kā nevar paņemt palaist, tā kā Latvijā brīvdienās mājās vēl kaut ko, jā, nu, tur mēs nu, jā. Mēnesi dzīvojam vienā viesnīcā. Vēl tāds jautājums politiskā situācija. Viņi jūs kaut kā ietekmē vispār to volejbolu. Jūs jūtat to, ka tur mainās, ka tur ir tā visas tās darbības kara tur bija. Tas kaut kādā veidā ietekmē apkārt. Un es tikai mēs jūtat? Sākām tos 3 gadus apgādi, ka bija tas karstākais periods, bet tad mēs bijām tuvāk tā kā Lvovā pilsētā, Ivan Frankovskajā pie Karpatiem. Tur var teikt, tik ļoti nejūt to vairāk. Tagad pēdējās vasaras Zaporožē tāda pilsēta, 180 km no tās joslas, jā, no vietas, bet tagad diezgan mierīgi to tā nejūt. Mēs bet arī tad jums tā baigi. Bet... Nē, nu tik cik varbūt uz ielas kaut kādu vārdu ziedojums vai kā. Vai... Vienkārši tanks aizbrauc pa lūku. Opa! Tik rāk nav, nē, bet... Tik rāk nebija, nu tas ir labi. Varbūt mentāli ietekmē to spēlētājs vienam labāko draugu tur nošāvē, jā, un tad no to, jā, tas tā vairāk. Papildus. Bet visi neko nejūt, jā. Zināt, tu tās stāsti Karpat, Kalnu, visu, un tas arī sagatavošanās posms bija tāds pēc klasikas
tas braucam kalnos pēc iespējas augstāk. Tur nav tik augsts. Nav tik augsts. Elpojam, tur smagi trenējamies, smagi, lai pēc tam... Nav tik liels izlasēm, nav tik liels tas sarkzinošos process. Lai to viss varētu izdarīt. Tā ir zelta līdzmēs divas nedēļas kopā sanāksim. Ukrainai spēlētājiem maksā, es pārstāvot nacionālu izlasi. Viņi visi to dara, principā, ārpus savā. Jā, lai pārstāvētu savu valsti. Jā. Interesanti. Apdrošināšanas viņiem vispār kāds taisa Ukrainā, vai man tās to tik smagi? Tās drošāk kaut kāds. Spēlēm, mēs spēlējam, saspēlēm, arši jūs sataisīt. Es apdrošināšanu viņam. Rekur, mums ir apdrošināšana jūs. Mēs rekur nopirkām. Spēļa apdrošināšanas ir, kad brauc un spēlē, tās ir kā visiem spēlētājiem. Bet tā kā mums, kas ir Dinamo, ne Dinamo, bet izlasēm, jā, kad ir basketbola vai hokeja izlasēm, tāds apdrošināšanas nav sporta. Jā, pie iepriekšējā jautājuma jautāt, tavi tie lielākie pārsteigumi, nezinu, tavi tie nākamais, tas mērķīts, nezinu, ar izlasi vai jums tā kā mērķis uzstādīt obligātē atvinnēt zelta līgu, visdrīzāk uģis ņems pamatsešanieku, kā notiks jā, tālāk? Jā, mums tā, jā, es domāju, ka jā, ka mums ir tas nākšos mērķis, ko vajadzētu sasniegt, jo Jūs nākšā vasara ir, jā, mums ir brīvi, jā, mums nav jācīnās par kvalifikāciju Eiropas čempionu. Jo jūs esat automāts Eiropas čempionu. Un ar tevim to sadarbību ar viņu tikai turpinās. No, jā, mums mājā tiekamies. Jā. Mājā tiekaties un bija runāts, kad viss kārtībā ejam. Tagad jūs nebūs tā, ka Ukraina esat pierdināši pie rezultātu. Jūs tagad esat izcīnījuši piekto vietu, labi nosportojāt sacensībās. Un tagad sanāks tā, ka jūs tagad atbraukums, ja kurš sporta veids, no jums jau tur jau gaidīs, jau nebūs tā. Tagad jūs varoņi, visi jūs ceļ gaisā, jūs dievi visforši. Jā, bet tas varat nospēlēt arī kā motivāciju spēlētājiem, ka viņi grib sev pierādīt vairāk, ka no viņiem prasa, un mēs gribam to uzvarēt. Ka viņiem, bet tā, atskatot pie tā spēlētāja, tā kadru vākšana, viņiem tā sistēma bija jaunas bērnu sistēma, tu tik smalki esi, tur zini? Es tik smalki nezinu, bet nu, tagad tā kodols tā liela izlase ir no džekiem, kas sudrabi izcīnēja U20. Eiropas čempionātā, jā, un tas, mums ir diezgan jauna tā izlase, jā, tur 21-22 gadi ir, jā, un tāpēc, ka tur vēl tas potenciāls ir tā izlase. Bet, zin, kā man tās izņemā Ukrainas izlase, tas galvenais mērķis ir nepazaudēt tos labos talentu spēlētājus, lai nenopērk viņu Krieviju, jo nav noslēpums, Krievi visu šos gadus ir, nu, ruprunājot, zaduši, pārvilinot pie sejumas nacionāla izlases priesa, tas pats mūsu sērskas 2.18. Jā, jā. Nu, super, ja tāds Ukrainais spēlētājs būtu, nu, super, bet viņa nav, jā. Nu, ir tā, ka viņam tā Harkovs skola, tur bija kādreiz lokomotīva volejbola, viņi tieši pie Krievijas robežas, un tad tur diezgan tur bērpārk, jā, bet tagad tā politiskā situācija tāda, ka īsti vairs negrib tomēr. Nu, vairs arī nelēdīs, un ir rezultāts. Pašam Plaķickim bija piedāvājums, domāju, daudz jau uz Krieviju, bet, nu, nē, viss viņš pārstājas savu valsti. Jā, nu, jā, tas tā ir. Tā ir. Sporta pilsonībā nemainīt, jā. Nu labi, tu braukā tagad uz Ukrainu, uz tam sabraukumiem šeit Rīgā. Tu tagad darbojies savās tajās? Jā, fizioterapijā, jā, trenēju arī, jā, sportklubā. Bet kaut kā? Ā, stopzumā, Nāšķi bija, Leickiem bija kopā, devu fizisko. Ā, tagad Čenokā, jā, nu, pirms šitās vasaras, jā. Bet viņi tā kā nāca tā kā individuāli pie teviem vai ar tā kā izlases? Nē, individuāli mēs strādājām, jā. Kamēr mēs bija Latvijā, jā, līdz Ēģiptē, jā, mēs fiziski. Bet vēl varbūt kaut kāds spēlētāji nākuši pa tiem individuāli prasījuši spēlē, nu, lai tu kaut kā piedalīt? Sādi kaut kādi motokrosisti, jā, tagad ir ar kodricekliem brauc, jā, tāda sportista arī sievieti, jā, ir Lietuvā uzvarēja, Latvijā otrā palika. Jā, tā kā es tu reāli īstenībā tev nav tā. Tas man tāds azartiņš man ir, jā, man azarts arī kaut ko citu pamēģināt. Kad nav tā, ka tikai volejbols pa tiem nāk? Nē, pagājušajā gadā uzturnēja bikini fitness arī Latvijas čempionu ieguvojās sievieti, jā, tā kā... Opiņā! Katra kā jāmēr jāmēr man figūru kaut kas jāsāk darīt. 3 mēnešu gadus. 5 piārtu, 4 mēnešu, un esmu jau bikīnī tikai čaļu. Tā kā, jā, tas būtu tā, ka meitenes var zināt, ka var ar piārču tikai pa volejbola tēmā. Bet tas, jā, tas sapnis spēlētāji varbūt īsti kaut kur nepiepildījās sakarā ar tavu avāriju, jā, jo tu biji traks moto gončiks. Tagad tu īstenībā var realizēt savus sapņus. Jā, super. Citā. Es pat apskaušu tevi, tu esi bijis Eiropas čempionu finālturnēnā. Wow, tas ir mazās tik krūti, tik interesanti, tik kolosāli pabūt, uzzināt. Varbūt kaut kas vēl, kaut kādas vēl jauninājuma atziņas sev, es nezinu. Nu, tas pats tas brīnumbērns mums vēl esi Ukraiņa, kas 4 gads, kas spēlē volejbolu, bet jāpiemīt arī tas, ka pirms 3 gadiem viņam bija distrūts, izoprēja muguri, jā. Tā kā
Arī... Tas ir vēl viens dzinums, jā, ka tomēr var viss sasniegt. Un mēs nospēlējam 5 spēli. Un... Mums rūs, jā. Rāda visādas bildītes. Jā, jā. Jā, kad nospēlē 5 spēli, viņš pēc tam vēl paliek individuāli, tais presīts, viss jā, 20 minūtes strādā ar sevi. Bet tas bija tā kā viņam jāiemāca to mentālu sevi kopt. Cik Ukrainā tas ir sasniegts, kad spēlētiem jāsaka, ka viņam ir sevi jākop? Un tas īstenībā ir... Tas vajag mainās, jā, ka es aizbraucu, tad tieši kad viņam bija tāda iztrūca, es saku, nu tur nebūs tā, ka tev jāoperē, jā, viņš saka, nē, man tur babuška ar bankām izvilks ārā, jā, nu es saku, nē, tā es magnēta, jā, un viņam tur bija skāda, jā, skāja, jā, bet uztaisēju, es jau liku vingrot, viņš tā, nu ko tu man tajā gumijām staipīt, nu kas tas ir, jā? Nu tā bet, ir tā, ar ko tev bija jācīnās laikā? Jā, ar to jācīnās, viņi nesaprot, kāpēc ir jāiesaldās, kāpēc jātais dziļie muskuļu vingrinājumi, un... Bet tas viņam izoperēja, viņš savēca savu kārtībā, parādīja labāku rezultātu, sāka vairāk pelnīt naudu, viņš saprata, ah, es ar sportu varu nopelnīt. Viņš pat tagad tiek uz beidzi, viņš var vēl vairāk nopelnīt, jā, un tas viņam tā ir motivācija. Ar savu ķermeni var nopelnīt. Jā, ka viņš kā sportists var nopelnīt, jā. Ir tā, kad kaut kādās kritiskos brīžos uģis, kad viņam pēc, cik saprot, Ukrainā viņam kausa tagad priekšā, jā, fināls. Jā. Nav tā, ka viņš sēž un domā, jauzam Narčam, Varč klausies, kā pareizāk labāk varbūt darīt? Man šito laist vai tā? Tā nav uģis tev? Lē, vai pagaidām tā, ka tu uz un uģi klausies, vai kā tur varbūt labāk vajadzētu? Lē, mēs tur sazinājamies, pa laikam jā, protams, bet varbūt vairāk tā pasmējamies par šo un to, bet ir tā, jā, ka viņam tas otrs treners, kas fiziskās vēlīgs treners, tad pa sezonas vidu uzvinīja jau atsūta dats no pulsmetriem no fiziskā treniņa, jau pasties kaut kas nav kārtībā, jā, bet... Ar kaut kā spēlētiem kaut kādiem? Jā, kad ir kaut kā nav tās lozdamies, kur izanalizējam un... Tu jūs monitorēt, principā, kad tu spēlētāji cauru gadu? Jā, visu sezonu, jūs viņam sekot līdzi, jā? Tā mēs redzam, jā. Bļūt klubā, tos mēs redzam, jā. Tas tāds labs rādītājs, kā var sekot, laikam, kondīcijas spēlētājā, vai vispār viņš var būt kandidāts izlasē. Jums tagad būs daudz kandidāti, kā domā, izlasē jaunā? Jā, es domāju, ka mums tā bāze paliks tā pat, tas kodols paliks, tas pats ir tas. Samērā ziņā viņi jauni visi. No jā, jauni. Jums tāda jauna izlasa, jauna perspektīva visiem būšiem, kopā augt un kopā darboties. Nu jā, tad atgriežoties pie Latvijas volejbola, tu biji kā treneris šeit Latvijā. Tagad tu vairs netrenē sieviešu klubu, tev bija bāk, tu īstenībā tituls, Latvijas čempions, Latvijas kausa ieguvējs. Kāpēc ne? Kāpēc ne varam? Gribas varbūt viņš profesionālāk, un ja es iegūtu savu darbu, ja tad gribas arī, lai es visu pārējais būtu tā. Tev neapmierināja, ka vienkārši sabrauc vakarā trīsreiz nedēļā uzspēlējam, ja, un... No, trīsreiz nedēļā jau būtu labi, bet sev arī iedot trīsreiz nedēļā. bet jā, nu, tas sieviešu valdībos Latvijā ir, arī kaut kāds 2-3 komandas, kas var to profesionāli izdarīt. Bet tu redzi, jā. Ka viņš sāk arī? Tu vispār seko līdz Latvijas volejbola? Es paskatos, jā, es jā. Tagad biju nesenās, ka es pasīties uz to Baltijas līgas sieviešu play-off, ka RVS spēlēja pret Lietuvietām, jā, man. Patīk, kā RVS attīstās, es varu redzēt arī, ko vajadzētu pamainīt, varbūt, jā, bet patīk, kad eksperimentē, un tas sieviešu volejbols tomēr attīstās, jā. Jau iet uz augšu. Jā, iet uz augšu, jā. Un kas redz, kas zina, varbūt sāks meklēt atkal tevi ar tavu pieredzi, bet es domāju, tavu jau padomas, jau neko jau tas, nu, tiksim, tīri ar padomu jau nekad jau... Protams, jā, nu, jau tas varbūt arī tas, kas iekrīt acīs, Ja 8 gadu volejbolā, tad pirms tam tie 5 gadi bija ar Raimondu Vili, tagad ar Uģi, kad nav jaunie treneri, kas nāk, man prasīja padomus mācīties, jā. Tagad Ukrainā pēdējā gadā, vat pēdējā tajā zborā, tur viens bija atbrauc Ukrainas, jā. Bet es domāju, ja kāds latvijas arī gribētu droši var braukt un prasīt padomus, jā, stažēties. Pie jūs uz Ukraina tā kā? Jā, es domāju, tas pats Uģis bijis Amerikā, jā, pie tā paša poļizlas treneri Heinem, jā, kas ir tagad arī par Uģis treneris, jā, bija pie viņi stažēties, jā. Bet kā tas notiek? Tas īstenībā laba doma jauniešiem, varbūt arī man pašu. Jā. Kā zini, bet kā tas notiek? Tu tā kā uzvini tev vai Uģim un sakri, es gribu pie jums atbraukt uz nacionālo izlasi pastažēties. Jūs var laidīsiet tur iekšā vērot Uģa treniņus, tavu darbu? Jā, es tur nav. Jūs laižat iekšā, bet... Uģis ir atvērts, es arī, jā, tur nav. Jūs vēl jau vairāk, ka tas ir kāds latviešu. Jā, jā, droši. Tas pats mūsu jaunie treneri, kur Mārts, kurus redzu Lauris, kurš tagad iesāk, viņi principā varētu sazināties ar jums un tikt Ukrainas tajā... Pabūt Ukrainas. Pasīties kā trenējamies, jā.
No iekšpuses, no iekšienes, par tām detaļām, gan jau finansiālām, tas jau laikam pašam jāsadz. No jā, jā. Bet jā. Viņš tikai tik, cik var ar jums smelties to pieredzi, tās zināšanas. Jā, un tas pieredzi, ir reāli. Treniņa procesā, jā. Un tas, es domāju, baigi būtu jāizmanto jauniešiem vai jauniem treneriem. Cik viņi grib, jā. Nu, bet nenotiek kaut kādā arī tāda skautēšana spēlētāja, tieksim, ka, zinu, Lauris iedzinājums ar diviem jauniem spēlētājiem bija aizbraukt uz Itāliju atrādīties. Jums viņi, jūs tā kā nepiekopiet kaut ko tādu, teiksim, ja, ja būtu kādam no Latvijas klubiem divi labi spēlētāji jaunie, kāpēc ne uz Ukraiņu pie jums aizbraukt, kur teorētiski ir savējie, kur jūs varētu iedot viņiem vienkārši kaut kā patrenēt, nu nezinu, trenēties laikam pie izlases, lai tomēr nelaidītu. Izlase nevar, jā, tie izlase tomēr tā nacionālā izlase, jā. Tikai vietējie spēlētāji, bet uz klubu jau kāpēc ne, es domāju. Bet klubā atalgojums Ukraiņas čempionātā, viņš ir pietiekams, lai tur viņā gribētu spēlēt, nu, teiksim, no malas spēlētājs. Vai tomēr visi kaut ir tāds, kas atgriežas, jā, tas pat mums izlasē bija Šlomiņš, viņš bija kā trešais, jā, viņš to pamatā netika. Šlomiņš tas ir cēlājs? Cēlājs, jā, viņš ir Lietuvā, apmācējis Lietuvē, viņš bija ļoti labs. Spēlējis, Igaunijā spēlējis, jā, tagad viņš atgriezies spēlē Ukrainā, jā, un tad kaut kāds finansējums parādās arī Ukrainā volejbolā, jā. Tas varētu būt tas labais rezultāts ar to Eiropas čempionātu, ka tas ir tas grūdiens kaut kāds, kad parādās papildus. Tas Eiropas čempions jau bija tā, ka viņš jau bija septembrī, kad jau visu uz nākšo sezonu, jau viss tā komandas parasti ir nokomplektēts, jā, tas vairāk ir bet tas, tādā, tas līmenis aug, jā. Ok, bet Ukraina, kur spēcīgi, labi, viņam ir futbols, jā, tur bija Sevčenko, tur Rebro savu laiku, jā, tas bija numur viens. Volejbols, kādā, tu viņu kur ielikt volejbolu Ukrainā tagad? Tā, viņš ir populārākais. Nopiet, vispār, lielajā, milzīgā Ukrainā. No, vienīgi, jā, tas, kad, jā, tad basketbols ir populārs, jā, bet tur atkal nav rezultāts, bet, nu, basketbols ir basketbols. Nu, basketbols tur arī mūsēja trenēt, tas pats Bagātskis, jā, nemaldos, un Ukrainas izlases. Kā ir, nesatiekās ar Bagātski uģis? Viņam ir jau atklāvās izlases trenēt. Nē, ka izlases ne, bet viņi kā klubu tur satikās vienu rītu blakus, kad sanāca vienā vīkendā spēlēt, jā, kad bija satikuši. Tomēr Latvijai to var satikt arī citā sporta veidā, jā, tur. Es domāju, ka viņam tāds viens vecums arī bija kādreiz savu nacionālu izžušu vienu no līderiem, ka viņam ir ko runāt savā starpā. Nu labi, ko tad, tas laikam man vairāk par tādu Eiropas čempionātu un kaut ko tādu, bija baigi interesanti. Es domāju, ka tu vēl tikai pieredzi krāsardu. Jā, es ceru nākošo, tiksim esi Latvijas izlases nākošajā. Jā, jā un es gribētu pat, kas zina, varbūt es pat labprāt aizbraukt pie jums. No. Vienkārši pavērot, tu varbūt, ko zina, varbūt uzdienēšos tādā komentētāja vai žurnālista statusā, ka es braukšu vienkārši jūsu interviju. Jā, super. Tas būtu super un padzīvot. Droši, jā. Nu ko, teiksim tev liels paldies. Jā, paldies. Tad līdz nākamajai reizei jau. Cerams pēc nākamā čempionāta, kad jau būs izcīnīts medaļas. Sarunāts, jā. Tas būtu krūti. Tā, ka paldies. Jā. Čau. Tātā.